Eksperimentālās sarunas aicinās cilvēku domāt, meklēt un dzīvot daudz jēgpilnāku un piepildītāku dzīvi. Es neatceros, nu ko es gribējās, lai uzrunātu cilvēkus cik iespējams brīvāk un atvērtāk un tādā saprotamā, vienkāršā veidā paskaidrojot, kas tad būs šitas te paraidījuma, kurā jau ir bijušas piecas vai cik reizes palaistas, vai ne? Bet sanāca ne tā, kā gribējās. Tātad eksperimentālās sarunas, ideja par eksperimentālajām sarunām. Tagad būs murgs kaut kāds ideja. Vairāk mēnešu garumā domājot un runājot, mēģinot noformulēt un Tā, vai var sākt no sākuma, vai kā man labāk darīt? Tad tik, nu labi, tad man arī jābūt. Tā, tikai drusku pagriez šitā. Tāpēc sāku šitām beigās. Un tāpēc vajag otro reizi taisīt. Un labums ir tas, ka to var arī uztaisīt. Nu, kad var kaut galā pārfilmēt. Es esmu Jānis Meļikovs, jezuīts un priesteris, un es runāšu ar cilvēkiem par notikumiem, mērķiem, jēgu un visu, kas notiek pa vidu. Varbūt tās ļoti centrēts uz mani, tas viss tā izklausās, bet principā tā es padomāju, nu kā, esmu jezuīts priesteris, esmu mācījies garīgumu, antropoloģiju, sociālo antropoloģiju, tagad filozofiju, vienmēr sakot, kad it kā daudz ko zinu, daudz ko saprotu, daudz kas ir lasīts un tādas lietas, bet vienlaiks ir tā apziņa, ne, nu, pilnīgi jau viss, es principā nezinu, un gribētos runāties ar cilvēkiem brīvākā atmosfērā, kas nav tikai tāda akadēmiska, lai varbūt tās tad atklāt kaut ko par kaut kādām lietām, kas ir būtisks, par tādām tēmām, kas ir būtisks. Un no tāda drusītiņa tas aspektiņš, kad vajadzētu kaut ko darīt šajā laukā, pameklējot arī par, piemēram, pa internetu tos podcastus un video podcastus un tādas latviski, kas ir pieejami. Principā nav neviens tāds, kas it kā runā par šīm tēmām, tādā, nu, kas ir veltīts tieši šiem būtiskām, ko es saucu par tēmām, nu, tas, nu, zinu, jēgu, mērķiem, laimi, droši vien ticība, bailes un tas viss kaut kādā veidā iespējams saistīts gan ar kultūru, politiku, kaut kādiem aktuālām tematikām un tā tālāk, mēģinot rast, kas te tajā visā ir tas būtiskais un svarīgais. Un man liekas, cilvēki arī, kā teikt, mēģina jau uzdot šos jautājumus un risina, vismaz kaut kādos brīžos risina šos jautājumus. Es domāju, un šeit varētu būt tā iespēja, lai tad arī runāt par šīm tēmām. Aicināt cilvēkus, ļoti dažādus, tādus, kas ir pazīstamās, tādus, kas nav tik ļoti pazīstami varbūt tās, bet kas tomēr nes to savu kaut kādu vēsti, kaut kādu izpratni par lietām, zināšanas par lietām un tad runāt par šīm lietām. Eksperiments Elīna. Varētu iepazīstināt ar sevi drusītiņu. Pastāsti, kas esi, ar ko nodarbojies. Man sauc Elīna. Zinām jau. The basics, jā. Tagad personīgs jautājums ir, tev pašam ir kaut kam jēga? Kas tev dod jēgu, dzīves jēgu? Ir? Tā ir ļoti personīgs jautājums. Ļoti grūts jautājums. Es zinu, ka grūts ir. Mana definīcija par dzīves jēgu ir, viens, tā ir iekšējā izaugsme, kļūt par aizvien vairāk apzinātu cilvēku, nu, tas self-awareness, kas pieaug visu laiku, tas ir viens. Otrs, mīlestība, mīlēt sevi pirmkārt un tad apkārtējos, nevis otrādā secībā. Un trešais ir nepārtraukti radīt kaut ko fiziskajā pasaulē. Es principā es uzdoju šo jautājumu visiem pēc kārtas, ar kuriem runājam, kas ir jēga kopumā, vispārīgi. Jēga kopumā ir tas, kādēļ ir vērts dzīvot. Kāpēc tev ir vērts dzīvot? Vai, kā man bija bail no šitā jautājuma. Tas ir bailīgs nākošais jautājums. Es nezinu, kas ir laime. Kā? Tur ir visi tie elementi, bet galvenais elements laimē ir, ka tu pareizi saproti. Laime nav sajūta. Tu vari būt laimīgs ar visu to, ka tev ir panikas lēkme. Esi laimīga. O, tas ir vēl viens jautājums, kur var iedzīt cilvēks kapā noteikti. Tas ir līdzīgs jautājums kā jēga, bet, nu, man liekas, laimīgs jau arī ir tāds
Tas ir kaut kāds tāds mirklīgs stāvoklis. Nu, man liekas, ja tu visu laiku staigāt apkārt laimīgs, tad visdrīzāk tu nonāktu arī kādā iestādē, kur... Jā. Es domāju, ka runāt var un vajag runāt, tikai tādēļ vien, ka cilvēki to uzdod kaut kādos brīžos savā dzīvē. Nu, ka tas ir kaut kas, par ko mēs saskaramies. Tas gan nenozīmē uzreiz, kad ir viena vienīga izpratne un viens vienīgs veids, kā atrast to jēgu un kas ir tā jēga. Un arī man nav īsti, ja godīgi atbildes, kas tas ir. Es tā pie sevis esmu domājis, tas ir droši vien kaut kas, kas mainās, kas liek visu laiku meklēt, kas nedod mieru kaut kādā ziņā, bet ne tādā nepatīkamā neērtā ziņā nedod mieru, bet tādā tiešām, nu, kad jā, man ir kaut kas urde un liek man iet un meklēt un mēģināt rast to atbildi vai vismaz domāt par to lietu, kas tad īsti tā jēga ir. Nu, priekš manis tas ir tiešām tas process, kad es esmu nemierīgs līdz neesmu uzdevis kādas jautājumas vai risinājis un tā tālāk. Un arī apzinoties, ka nu, tas nebūs kaut kas, ko es varu definēt un viss skaidrs un pateikts un vairāk, nē. Šajā brīdī varbūt tās man kaut kas sagādā jēgu, bet nākošajā brīdī tikai tādēļ, ka jau mainās lietas, man būs arī jāmeklē atkal no jauna atbildi uz to pašu jautājumu. Dīvaini tas varbūt tās neizklausītos. Nu, arī nepasakot, ka nav jau kaut kādas lietas, kas varbūt tās ir tādas stabilākas tajā dzīvē, bet arī tās stabilās lietas. Nu, viena no tām tematikām, piemēram, mēs arī par tāpat ticība parādās, nu, izejot arī no manas tās pieredzes un profesijas vai dzīves gājumu un ceļu vai ne, ticības tematika. Tur ir, tā ir man personīgi kaut kāda tāda stabila lieta, tas nenozīmē, ka tur nav attīstības, nav kaut kas. Bet vienlaiks tas ir kaut kas tāds, kas man ir tā kā stūrakmenis, kaut kāds tāds pamats. Uz kuras mēģinu būvēt. Un arī tas nozīmē par laimi runāt. Vienmēr sakot, runājot par jēgu, mērķiem, laimi un visādām šitādām lietām, tas jau viens tie ir tādi milzīgi koncepti, kurus mēs nu, tur var definēt, un viņi katram citādas tās definīcijas visādas tādas lietas, bet tam visam jau ir kaut kāds, nu, gribas teikt tāds, pieredzes arī pamats, nu, ka tas reāli dzīvē kaut kādā veidā izpaužas un notiek. Un tad es arī runājot par šīm tēmām, varbūt tās nevienmēr tieši runāju par jēgu vai laimu vai mērķiem un tādām lietām, bet runāju, piemēram, es liberālisms un nezinu, metafizika, pēcmodernisms un visādām šitādām lietām, jo tie arī kaut kādā veidā runā par sabiedrību, par cilvēku, par pasauli, kā mēs savstarpēji dzīvojam, veidojam attiecības viens ar otru un kas notiek mūsu dzīvē. Es domāju, cilvēkiem ļoti labprāt gribētos dzirdēt kaut ko. Nu, ir pateikt, šitā ir patiesība viss, bet manuprāt, nē. Ir kaut kas, pie kaut kā mēs varam nonākt, bet gribētos... Ja ir tās lietas, par kurām var runāt, ka mēs tomēr atstājam tās runājamas, atvērtas lietas, tad nu, nav mērķis nonākt līdz pilnīgi definētai un galīgai patiesībai. Nu, tādā, gribas teikt, eksistenciālā līmenī, protams, ka gribas, bet man nešķiet, ka viena maza saruna līdz apmēram stundai būs spējīga to atrisināt. Nu, mēs runājam par globālām lietām, principā, vai ne? Tad līdz ar to katra saruna varbūt tās dos kaut ko, kas varbūt tās būs pat ļoti stabils un vērtīgs un nozīmīgs, lai ņemtu un paturētu pie sevis, bet atcerēties arī, ka nu, mēs nevaram pilnīgi visu vienā stundā vai pusstundā vai kāds nu, būs tas laiks ietvert. Nu, kad ir atvērtam jābūt arī uz to, kad būs nākošā saruna, varbūt tas arī tajā nākošajā sarunā ir kaut kas jēdzīgs, par ko var runāt. Kaut kādā mērā pilnīgi noteikti es uzņemos atbildību, bet, kā es saku, ir jau arī nu, tā brīvība, nu, kad es gribu klausīties, pat ja mans viedoklis varbūt tās ir citādi, es gribu dzirdēt to otru cilvēku, kāds tad ir viņa viedoklis, kā viņš to saprot. Un nu, es nevaru nosaukt, nu, ja viņš domā tā un dzīvo tā un saprot tā, tās lietas labs ir, es varu, pateikt, ka nu, es kaut kam nepiekrītu, es, varbūt tas ir manas mīnus vai plus, nezinu, bet es to ļoti kaut kā delikātā veidā mēģinu pateikt, ne, taisno varbūt tā ir mana kļūde. Hm?
Bet kopumā, jā, es uzņemos it kā, bet vienlaiks arī uzņemos, kad tā ir brīva saruna, kuru, ja tev nepatīk, tu vienkārši neklausies, neskaties šito te. Bet, ja patīk, lūdzu, ja nepiekrīti tam raksti man, varbūt es varu arī komentēt tālāk. Mēs varam to sarunu arī aiz kadrā veidot ar cilvēkiem galu galā. Tas nenozīmē, ka tev ir jāpieņem viss kā patiesība. Nē, tas nav mērķis tāds, te nav par dogmām un tā. Bet tas vairāk tiešām par dialogu, par runāšanu, par savstarpēji iesaistīšanās šajā kaut kādās attiecībās, kur mēs mēģinam kaut ko meklēt. Nu, tas vairāk par to, jā, ir kaut kas, kam es nepiekrītu, parādās baigi labi forši. Nu, galu galā, beidzot, mēs varam mēģināt to kaut kādu atziņu, patiesību vai izpratni arī būvēt. Nu, ja mēs visu laiku, mans viedoklis saskanē ar otru, un mēs visu laiku tikai, jā, atbalst, runājam par to, kas mums ir kopīgs, un ne tas, kas mūs atšķir, un kas varbūt tās ir pat šķeļ kaut kāda, nu, bet kā tā mēs varam augt un attīstīties, kā mēs varam pārmēr, nu, nevaram līdz galā, ne? Tad līdz ar to es tā kā uzņemu to atbildību, bet arī tādā ziņā atbildību, kad katrs runā izejot no savām pozīcijām, no savas dzīves, uztveres, izglītības, pieredzes, pārliecības, un katram ir tiesības uz to, un tas nav nekas nosodāms galu galā. Es tam varu nepiekrist vai piekrist, bet ieklausos tajā cilvēku, ko es esmu uzaicinājis. Un man liekas, tas ir tas vērtīgais. Es domāju, ka jā, baznīca ir diezgan strikta savos viedokļos un ir dogmas un visādi šitādas lietas, bet es domāju arī, ka bieži vien mums tas priekšstats par baznīcu ir ļoti stereotipizēts arī pašā baznīcas vidē. Kad mēs redzam, baznīca ir tikai šitāda un viss. Ja pavēram acis vaļā, mēs ieraugām, ka baznīca nav tikai viens kaut kāds šablons, bet ir daudz plašāk un bagātāk un interesantāk kaut kādā ziņā. Un, protams, kad runājot par šīm tēmām, es pieļauju, ka es uz tādu naža asmenis mēģinu kaut kā iet un tā, un kas varētu izsaukt kādas reakcijas, bet tas vēl jau vairāk ir iemesli, kāpēc būtu. Nu, tad lūdzu, iesaistamies tajā diskusijā un runājam par tām lietām. Nav mērķis tagad ne mans pienākums, ne manas, nezinu, vaidzība ir kaut ko uzreiz izmainīt. Nu, tā, es neesmu tādā pozīcijā, lai kaut ko izmainītu, nu, pa lielam. Es domāju, neviens kā indivīds nav spējīgs pat izmainīt tās eksistenciālās, jēgpilnās, būtiskās lietas tā vienā rāvienā, vienā sarunā. Bet mēs varam runāt par tām, un varbūt tās mūsu izpratni un izpratni par lietām kaut kādā veidā pilnveidojas, mainās, kaut kas notiek tajā, ka mēs varam tomēr, ne? Bet jā, tas, ka tas var izsaukt kādas reakcijas, nav mērķis kādu pazemot vai, nu, tā skaitā baznīca, un vēl jau vairāk, kad es pats arī kaut kādā ziņā reprezentēju pārstāvu to baznīcu, vai ne? Bet tas arī man liekas ir tas iemesls, kāpēc es gribu runāt, lai parādītu, ka nav tā, ka viss, ja tu esi ticībā bāzēts cilvēks, ka tātad tu esi šauri pierīti un viss vairāk nekas tur nav. Nē, tā nav. Un nav vairākumā pat nav tādi cilvēki. Visdrīzākais tie, kas ir ļoti radikāli un agresīvi, tā būtu minoritāte, kuri bieži vien ļoti skaļa un uzkrītoša, bet kas nepārstāv baznīcas veselumu tādā ziņā. Nu, es nedomāju, ka mans pienākums, vismaz es neesmu uzstādījis sev kā pienākumu tagad pārstāvēt baznīcas viedokli. Tas nav tas, ko es gribu darīt. Tas, ko es gribu darīt, ir, protams, man ir manā pieredze, manā izejas punkts. Kā es teicu, tā gan izglītība, gan pieredze ir gana plaša, bet vienlaikus nav izsmelta, un līdz ar to ir kādas tematikas un tēmas, tāpat laime, mērķis, jēga, bailes un viss, kas cits, kas notiek pa vidu tai mūsu dzīvē. Ne? Es domāju, ka tas ir vispār cilvēcisks kaut kas, ar ko, piemēram, tāpat baznīca un ticība, reliģija
dala ar vispār cilvēciskajām kaut kādām izpratnēm un lietām. Tur var būt atšķirības un varbūt tas ir tas interesantākais. Un es arī gribu vienkārši tad runāt par šīm tēmām. Nu, es zinu vairāk vai mazāk baznīcas viedokli. Gribas dzirdēt no cilvēku viedokli par šīm tēmām un varbūt tās arī kaut kā mēģināt saprast, kas īsti notiek vai nenotiek, kāpēc notiek un tā tālāk. Ne, un ceru, ka kaut kādā ziņā tas varētu izaicināt arī cilvēkus, jo, nu, protams, kad es gribu pajautāt, ja tas kaut kas, kas nesaskan ne ar to, kā es to esmu sapratis un dzīvojis, gribu izaicināt, paprasīt, nu, kāpēc tā, kāpēc ne šitā. Un ja tu var man dot to atbildi tādu, kas pārliecina foršu, varbūt tās, ka es arī varu kaut ko mainīt savā izpratnē un lietā. Nu, tādā ziņā, kad mērķis ir savā ziņā domāt par lietām, nevis vienkārši pieņemt šitā ir patiesība un viss nerunājam un nedomājam, jo tā jau ir atklāta kaut kāda patiesība, kas nav pakļaujama diskusijām. Tādas patiesības, manuprāt, ir diezgan maz. Ne? Pat, tāpat runājot par Dievu. Nu, tā ir patiesība, par kuru mēs varam diskutēt. Kāds pieņem, kāds nepieņem to. Bet runājam. Bet nav jau tikai Dievs, arī tas, kā mēs sabiedrībā veidojam attiecības kopā ar līdzcilvēkiem un tā tālāk. Ir kaut kas, uz ko mēs balstāmies. Viens pieņem kaut ko par pamatu, veidojot šīs attiecības sabiedrībā ar līdzcilvēkiem kopumā un pasauli kopumā. Un cits atkal uz citiem pamatiem. Nu, runājam par tām lietām. Mēģinam meklēt, runāt. Neslēpties aiz kaut kādiem vienkārši pieņēmumiem. Ja šie ir tie jautājumi, kas tevi interesē, varbūt tās, kad tas var palīdzēt risināt šīs tēmas. Nu, ja tu gribi atrast pilnīgi universālu patiesību visam un nemainīties, iespējams, tas nebūs tavs raidījums. Bet ja tu gribi būt atvērts, meklējošs, domājošs un runāt spējīgi, nu, kad grib iesaistīties diskusijā, tad es domāju, šis varētu būt raidījums. Tas, jā, tādā ziņā es nepretendēju uz kaut kādu pilnību. Arī raidījumu pašu vajadzēs uzlabot un mainīt, vai ne? Nu, tādā ziņā attīstīt un pilnveidot, bet man gribētu uzticēt, kad mēs ar šīm sarunām, es ar šīm sarunām arī kaut kādā veidā varu dot pienesumu. Kaut kādā mērā vismaz. Tā nebūs, es saku, nebūs pilnīgi, bet tomēr pienesums. Un, nu, es sagaidu, ka no otras puses ir atbildes kaut kāda reakcija varbūt tās. Un tas līdz ar to arī palīdzēs, nu, ja tu nepiekrīti iesaisties tajā dialogā galu galā, ne? Un tas palīdzēs arī to raidījumu padarīt tādu, vai to sarunu tādu, kas, nu, kādu gribas un ko gribas dzirdēt. Arī man palīdzēs. Es gribētu domāt, ka es mēģināšu atbildēt, cik godīgi un atklāt es varu atbildēt uz šiem, jo principā es sagaidu to pašu no manu sarunu biedru un no ikvienu, kurš klausīsies un skatīsies šito podcastu video sižetiņus. Nu, kad es prasu no cilvēkiem, cik iespējams godīgu šo atbildi, un es arī pats esmu gatavs, cik iespējams godīgu šo atbildi dot. Nu, viss kaut kas pa vidu, es zinu, vienmēr jau kaut kas notiek, kaut kas par kaut ko aizdomājis, vai kā sapratīs, vai kaut kas tamlīdzīgi, bet mans mērķis ir runāt, lai būtu godīga saruna. Godīga un atklāta saruna, jo galu galā, nu, ja mēs liekuļojam vai nesakam līdz galam patiesības, vai tas beigās jau nekas nesanāk labs no tā. Nekas tāds, kur man gribētos klausīties vai skatīties kaut ko, nu, to es no savas pieredzes. Tāpēc es esmu gatavs un gribu, lai tas būtu cik iespējams atklātāks. Mēs runājam par tēmām, kas, kā es saku, nu, tādām būtiskām tēmām, nu, jēga, mērķis, laime, nu, tie prasa tādu, nu, kad es, jā, es veltu laiku. Piemēram, es vakarā pirms došanās gulēt, varbūt tas ir tāds savs meditatīvs process, kur ieklausīties tajā sarunā un likt pašam sev arī aizdomāties par kaut kādām lietām. Citam tas varbūt tās tiešām būs, nu, zinu, es izeju skriet ārā un uzlieku uz austiņām, jo tas vienīgais laiks, ka es vispār kaut kam varu citam arī veltīt uzmanību. Nu, es domāju, ka pilnīgi dažādi un man negribētos pateikt, tagad tev obligāti jāskatās un nekā citādi to neuztvers. Es domāju,
tam vizuālajam arī ir kaut kāda komunikatīva nozīme, un varbūt tās ir vērts, bet arī saprotot, ka nu, mēs esam visi aizņemti un visiem ir jāskrien un jādara lietas, kad tas varbūt tās arī būs izmantots. Varbūt tās pat ne tas, ka visu klausoties, varbūt tās kaut kādu fragmentiņu tikai noklausot. Varbūt tās tiešām tas ir vakarā vai no rīta vai pusdienu pārtraukumā var skrienot, vai tramvajā autobusā sēžot vai mašīnā, vienalga kas un kura tā situācija, bet man pašam iepatikās tā doma, varbūt tās tiešām tas ir kā savu veidu tāda meditācija, kur tiek dots kaut kāds materiāls, kāds saruna, kurā es ieklausīju, bet kas varbūt tās arī izraisa manī kaut kādas reakcijas un domas. Tas varbūt tas svarīgākais. Kā tu klausies pilnīgi brīvi? 3 minūšu video visdrīzākais mēģina pateikt vienu domu, atziņu vai nezinu, teoriju vai kādu pieredzi, ko kaut kādā ziņā pieņem, nu, ka tas ir tas, ko man vajadzētu, tātad, jā, ka tā ir vērtība, kuru man vajadzētu tad uzskatīt par pašsaprotamu un automātiski pieņemamu, bet podcastā tā ir saruna, tā ir diskusija, tātad tas nav par pašsaprotamu pieņemts nekas, bet kad tas ir atvērts uz to sarunu, tādēļ tas garais laika periods, manuprāt, ir tas, kas podcastā arī nu, padara par podcastu un padara par to, ka to ir vērts skatīties un klausīties kaut kādā. Nu, tad tas nav tikai par pašsaprotamām lietām, kuras man vajag atkal un atkal atkārto, līdz beidzot visi sapratīs un sadzirdēs vai atradīs to manu 3 minūšu video, bet tas ir vairāk par tiešām sarunu. Nu, es jau arī satokot cilvēku, tas nav tā, nu, 3 minūtēs jāpasaka viss. Darba vidē var būt tās, bet ja mēs runājam par tādām eksistenciālām lietām, nu, nav tāds limits 3 minūtes un viss. Es runāju tik ilgi, kamēr man ir ko pateikt un gribas kaut ko pateikt, un tur tā vērtība galv galā. Nu, kā jau pats secināju, kameras priekšā nav viegli vienmēr runāt, bet tomēr runāt, cik iespējams viegli saprotami un atklāti par šīm tēmām kameras priekšā, lai arī citi varētu iesaistīties šajā nu, tematikā vai diskusijā vai kā lai viņu nosauc. Un, ja? Un iesaistīties, domājot līdzi, un cerams, varbūt tās arī izsakot savus viedokļus vai komentāros vai kādā citādā veidā, bet ņemot dalību. Un tad man tas mērķis ar principā bija uzrunāt cilvēkus, neatkarīgi no zin, izglītības, dzimuma, vecuma, sociālā stāvokļa vai kaut kā tam līdzīga, nedefinēt tagad kaut kā no konkrēto cilvēku kategoriju, kam tas ir mērķis, mērķēts domāts, bet vairāk, šīs ir tās tematikas, un ja tās ir tematikas, kas tevi interesē, forši, varbūt esam mums sanācis atrast vienu vilnu un mēģinam runāt par šīm lietām. Nu tā, apmēram, es pie sevis domāju.